Nu, ir zināmi pārsteigumi, pozitīvi pārsteigumi. Es ļoti patīkam pārsteigt ar to, ka tomēr Danakas kundzei neizdevās sasniegt 5% robežu. Jo tas parādījās jau pirms vēlēšanām, jo tā bija viena no tām partijām, par kurām neteica aptaujās, kā jūs redzat, ap 1% grozījās rezultātā. Mēs redzam, gandrīz 3 reizes vairāk. Arī exit polā viņi tur parādījās. Tas ir tāds patīkams pārsteigums. Otrs, manuprāt, ir diezgan aizdomu vērts jautājums. Tas ir par KPVLV ļoti lielo procentuālo atbalstu ārpus Latvijas teritorijas. Tas ir jautājums, kas būs jālunzē valdībai, kāpēc ārpus Latvijas dzīvojošie tik ļoti atbalsta šīs idejas un šos cilvēkus, kas pārstāv KPVLV. Mhm. Tas ir jautājums tiem, kas taisīs reemigrācijas plānu un kas runā par to, kā atgriezt šos cilvēkus atpakaļ Latvijā. Saskaņa pati nevar izveidot valdību, ja nenotiek. Manuprāt, nevar notikt nekas tāds, lai Dambrovska kungs pie šādiem rezultātiem kļūtu par premjerministru. Jo tomēr šo spēku iekšējās pretrunas nenovedīs pie tā, ka viņi varētu saiet kopā, jo es drīzāk izteikšu citu prognozi, ka Dambrovska kungs var dabūt sev ļoti interesantu partneru opozīcijā, tas ir KPLV. Un tad var paskatīties, cik veiksmīgi kaimiņš ar Urbanoviču kungu abi divi varēs Saimā cīnīties par taisnību un Latvijas attīstību. Es pašlaik varētu teikt taisīt totalizātoru un pēc tam skatīties, kurš vinnēs ir biļeti uz Monako, jā. Bet jautājums ir pavisam vienkārši. Cik elastīgs un darboties spējīgs būs premjera kandidāts, kur nosauks prezidents, jo viņam būs pirmā izvēle, kurām partijām runāt, un ļoti daudz ko noteiks personības, kas ir ievēlētas, ir īpaši no tām pusēm, ko mēs nezinām, jo es domāju, daudz var strādāt jutas trīcis faktors, jā, viņas nostādne pret atsevišķiem citiem cilvēkiem, jo tu tā interesanti ir, tu būs interesanti redzēt. Latvijas politikā gan tas ir bijis kā cilvēks, kurš soli jūs iesēdināt un aiz rūtainiem lodziņiem pie maizes un ūdens, tagad ar jums sēdēs pie viena galda un veidos valdību. Nē, tagad starp citu vienkārši ir jāvienojās, bet te ir vēl viena lieta. Redziet, mums Latvijā prezidents nenes nekādu atbildību par to, ka viņš nosauc neveiksmīgu premjeru. Un mums ir ļoti labs piemērs, tā ir sestā Saima, jo atceraties savā laikā, jums var teikt atceraties, jūs atceraties vēl sesto Saimu, ja, kad visi sprieda, kā nu veidos valdību, jo bija apmēram līdzīga situācija, kā tagad tāds mikslis pilnīgs, ja, ka nezināja, kā izdarīt. Un tad prezidents pakļāvās pirmajam spiedienam, ka jānāk ir no tiem pareiziem labajiem, kā toreiz teica, ja prezidenta kandidātam, premjera kandidātam, un tika nosaukts Māris Grīnblats. Un neviens neiedomā, neviens necerēja, ka viņu apstiprinās, ja? Bet vienkārši šis mēģinājums. Un tāds, viņu neapstiprināja loģiski, un tad sākās atkal viss no gala. Nu, vispār rekord zemo skaitu, es nesaistīju tas sēnēm, es varētu saistīt ar sēnēm to, ka Saulkrastos ir visvairāk, vislielākā aktivitāte bijusi. Jo es braucu uz Vēnieku ciemu, tur bija studentu pašpārvaldē seminārs jāvada, un meži pilna ar cilvēkiem, nevis jūra, bet meži pilna ar cilvēkiem, un es tādu skaudību ar sēņu groziem, sēņoju, un tad pēc tam noteikti aizbraucu Saulkrastos un nobalsoju, tā kā var pateikties tam paldies. Nu, es saskumu godīgi sakot, jo redzot KPVLV rezultātu, kļuva skumji, jo es jau visiem es teiku uz to vienu sarunu, vienu jaunu cilvēku par nesapratni, kas vispārībā ir vēlēšanas un kas notiek jauniešu vidū, jo es saku, par ko tu balsos? Nē, pareizi, es viņam neprasīšu, man saka, es balsošu par KPVLV, es saku, kāpēc? Kas ir tavs izvēles pamatā? Es to Kiviču gribu izsvītrot. Es saku, bet vai tu nesaproti, kad izsvītrojot Kiviču, tu balso par to partiju un kaimiņš to Kiviču tāpat ievilks iekšā? Es tik un tā viņam ieriepšu. Saprotiet, tas parāda šo, ka mēs neizprotam līdz galam, kāds ir vēlēšana mehānisms un kā viņš darbojas tīpaši jaunākie cilvēki. Jā? Viņi domā, kā Kiviču izsvītrošana, viņi kaut ko panāks. Redziet, kas ir. Mēs jau tagad ļoti daudz runājam par augstskolas. Pareizi sakot, mēs nerunājam par augstskolas kvalitāti. Mēs visu laiku runājam, ka vajag labāk. Bet mēs esam aizmirsuši, ka augstāko izglītību iegūšam cilvēkam ir jābūt arī sabiedriski un politiski izglītotam, lai viņš var šo ideju nest tālāk. Un tas šīs vēlēšanās parādās, ka mums pietrūkst tā. Ir vēl viena lieta, šis aktivitātes jautājums, tas ir graujošs. Un es domāju, ka šī zemā aktivitāte praktiski ir zināma pļauka no Latvijas pilsoņiem esošās valdības sejā.
No ZZS mēs dzirdējām vienu, ko viņi paši negrib atzīt, un ko es pašlaik ļoti skaidri redzu, ka ne jau Zemnieku savienība noteiks laiku un ar ko strādās kopā ZZS. Jo tā, ka mēs paskatīsimies uz rezultātiem, atcerieties, ka tur ir 4 partijas, un ja Brigmaņa kungs ir dabūjis knockdown Zemgalē, ja tā var izteikties, jo tas patiešām viņam ir knockdowns, ja viņš nav ievēlēts, tad vēl ir jautājums, vai vispārībā cik deputāti būs no ZZS, no Zemnieku savienības, no tiem, kas ir ievēlēti. Tur ir Zaļā partija, kas startē atsevišķu pašvaldību vēlēšanās, tur ir Ventspils partija, un atcerēsimies, ka pats Kučinska kungs nāk no Liepājas partijas. Tāpēc, lai nesaka Krauzes kungs hop, un lai Zemnieku savienība šobrīd neiedomājās, ka viņi valdošā un noteicošā ZZS. Lielu hop arī nedzirdējām. Nu, bet arī tur var zaļie būt tie, kas vairāk nosaka laiku, nekā tas ir šobrīd, jo Zemnieki, viņas bija ļoti nekaunīgi atbīdījuši nost no pirmajiem numuriem vēlēšanās, ka, ja jūs varbūt ievērojāt, ka neviens no zaļajiem nebija pirmais numurs nevienā vēlēšana reģionā. Tā kā tur notiek arī šī iekšējā cīņa, un kurš ar kuru, kurā brīdī ko izlems. Vēl nav teikts, vai tāda ZZS eksistēs ilgstoši kā koalīcija, savstarpējā savienība, ja būs jautājums par varas iegūšanas iespējām. Nu, ko jūs viņu mokat par to saskaņu? Nu, nevar tos 6 modeļus realizēt bez saskaņas. Nu, viņš jums atbildē, ja būs vajadzība, mums ir modelis numuri, es nezinu, kurš tur, jā, kuru izsauks modeli, un tur iekšā ir saskaņa, jo savādāk 6 modeļi nesanāk. Un tāpēc nemokiet šo cilvēku, jo viņš pašlaik man pilnīgi tādu sajūtu, ka viņš trenējās deputātu darbām, tas ir runāt daudz, runāt pareizi, bet nepateikt neko. Un tāpēc jūs arī šī sarunā no viņa neko nedabūjāt. Vismaz man tāda sajūta bija, ka jūs atbildi nesaņēmāt. Man negribētos novēlēt, bet tā izklausās, ka pie šādas nenoteiktības un 6 modeļiem KPVLV varēs veidot koalīciju ar saskaņu opozīcijā cīnoties pret izveidoto valdību. Pārsteigt par attīstību par, jo man šīs dzīves nekād nesaistās ar vēlēšanām, ar nopietnu politiku, ar domu par koalīciju, jo, ziniet, ir šis Francijas teiciens, karalis ir miris, lai dzīvo karalis. Tas ir uz jautājumu, kad sākās jaunas vēlēšanas vai kad sākās valdības veidošana. Šāda atmosfērā neviens nav man šķiet spējīgs domāt, un man tas vairāk atgādināja kaut kādu X faktoru vai kaut kādu tādu tusiņu, kas sanāk kopā, ja? Un tā lekšana un pirkstu rādīšana, ja tā uzvedās cilvēki, kas pretendē uz valsts varu, tad šķiet, ka tomēr viņiem jāaiziet, zinām, kinderštūba. Kad es redzēju tos vienu otru dancāšanu tur, kā saka, un pirkstu rādīšanu objektīvā, nu, šķiet, ka kaut kur ir norāvušies. Bet man patīk cits sižets, ja? Ka partija ir ļoti taupīga un ļoti racionāla. Uz galda nenoēda, sapakoja līdzi kastītē, un šorīt no rīta attaisīs un varēs paēst brokas, nevis izmetīs atkritumos, par ko, kā mēs zinām, īpaši Austrālijā ļoti intensīvi cīnās, lai produkts neizmet ārā. Ja? Tā kā redziet, mums šeit bija tādi no vienas līdz otrai, ko cilvēki var tagad vērtēt. Vai būs paģiras skatoties morālās uz savu partiju? Vai tu ieraudzīsi kaut ko pozitīvu, tanī, kā viņi rīkojās pēc vēlēšanām? Bet uzreiz parādās tas, ka tomēr pasaulē valda neizpratni par to, kā var būt uzvarējušā partija, kura paliek opozīcijā. Tas nav saprotams rietumu pasaulē, un šis Latvijas iekšējās izvēles jautājums vēlētājiem arī ir nestandārta. Tas ir tas teiciens, mums ir viss kā pasaulē, tikai nedaudz savādāk. Jā, tā ir viena lieta, kas ir. Runājot par saskaņu un NATO, no otras puses ir jāsaka tā, vai saskaņas programmā kaut kas ir pret NATO un pret to, ka šeit uzturās šis karaspēks. Tāpēc arī šis pretstatījums vairāk nāk no mūsu puses, un tāpēc tas ārpusē izsauc neizpratni. Nu, kā tad tas ir? Tie cilvēki neko nesaka, tie neiebilst pret 2%, tur runā par viņu izmantošanu tikai. Nu, tad kāpēc jūs sakiet, ka viņi ir kremliski? Jo Kremlis ir pret NATO, jā? Tāpēc ir šī tāda cilvēkos tāda haotisks izjūtas, kad mēs gribam iegūt pasaules vērtējumu, pasaules redzējumu. Nu, un vēl viena lieta, nu, beidziet runāt par ideoloģiskajām vienotībām vai pretrunām Latvijas politiskās partijās, jā? Nu, tad pa priekšu, lai tā viņi pasaka, jo es jau varu sev nosaukt par liberālu un pēc tam ieviest progresīvo nodokli un teikt, ka tas ir liberālisms ekonomikā. Piedodiet, tas ir kreisais sociāldemokrātisms ekonomikā, bet tas mums netraucē sev tā savu. Un tāpēc arī nav šī dalījuma, ja Vācijā ir skaidrs sociāldemokrāti, kristīgie demokrāti, bet arī viņi atrod kopsaucēju, kad jāizveido valdība, un to vajadzētu atcerēties Latvijā, kad arī šādi divi pretpoli var saiet kopā, ja ir vajadzīgs noturēt varu pret kādu trešo. Izturību un nezaudēt vēstu saprātu un prast politiķu šīs teko. Viņi apgūš ļoti labi retoriku, runāt daudz, bet nepateikt neko, bet mēģiniet izķert ārā tos graudiņus, kad viņi mazliet nositās no tā, kas viņiem iemācīts runāt un pasaka to patiesību tā, kā tas bija pa 6 modeļiem KPVLV.